Jorēt, kad tu sāksi kļūt par pilna laika strīmeri? Šovakar jau būs strīms. Oj! Skolēna sapnis ļauj apspiestajām prāta atskaņām izdzīvot fantāziju, kā arī glābi apziņu no domām, kas pēkšņi var izraisīt šoku. Sveicināt skatītāji, klausītāji! Es nevaru zināt, varbūt pat ostītāji. Nu ko, Hypertown otrā diena. Redzēsim, kas būs. Laba diena, laba diena. Čau, šis ir laba. Pārcīties. Jā. Kā ir? Normāli. Tikai un paizdien. Mēs aicināsim status visus. Viņi atkal pastāstīs par sevi. Es pieņem, ka ir cilvēki, kas vakardien nebija. Kas ir kā vakardien? Pats ir koks? Kas ir vakardien? Likmēt vakardien. Kur? Nijas nelaiž vipā. Nu es netiku ar iekšā. Tā jau nelaiž. Nav paredzēt. Banka bāds jeb Mike Tyson, viņš veido saturu krievu valodā, un viņam ir vairāk nekā 400 tūkstoši subu YouTube. Tas ir tāds smags svars, jā, Funface TV salīdzinājumā ar Dievu. Nu, viss jau būtu labi, bet viņš ir riktīgi tā, nu kā teikt, skatilsa. Mike Tyson, where are you? Max? Max? Nav Max? Kur jums Max ir? Bija? Varbūt uz kodēt. Labi, ja Maks atnāks atpakaļ, ja mēs esam uzveicināts un skatums, un ejam tālāk. Ozi! Ozi Čēnai! Čau! Čau, čau! Jebam dzirdē. Ok? Nu ko? Pastāv par sevi! Ko? Mani sauc Oskars, YouTube kanāls Ozi Čēnai. Kanāls saturs pārsvarā ir video, vlogi. Ko man sapnis ir video? Vlogi, jā? Jā, jā, viss. Ok, cik no jums zin skolēni sapni? Lai, višķiņ zin. Tad atkal svaru zagrāmu skolēni sapni! Nu, break! Nu, es nevaru šitādu aplausu. Man liekas, ka pensionāri saiec. Jūs ir pensionāri, kas jūs esat? Jaunieši esat! Sveicināts! No, čau, čau, čau! Tā, pēc mums tā sveicināts, jā. Sveiki! Labdien! Nu, tātad mans vārds ir Edgars. Īstenībā ļoti daudz nezin manu vārdu, kaut gan pašā sākumā ir uzrakstīts Edgars Mužnieks. Bet, nu, visi zin, ka esmu skolēni sapnis. Ko es daru? Filmēju vlogus, filmēju tādus dažādu notikumu apskatus. Hypertown arī ir viens no viņiem. Īstenībā man patīk apmeklēt dažādas pasākumas un pierējas arī kaut ko var tā forši novlogot. Un vēl man ir tāds, tā teikt, jājam dzirdziņš ir godīgie apskati. Nu, tur es saku visu, ko es domāju. Ko tu par godīgi taisa apskati? Vairāk tā kā ēdiens vai arī kaut kādas lietiņas, videoreģistrātori no Ķīnas vai no... Nē, tie vairāk bija tā kā no Polijas, no Čehijas. Ok, ok, ok. Labi, paldies tev uz skolēnas apnes. Arī paicam reizi. Ieņemt vietu. Mēs turpināsim diskusijas arī vienbīgs ieciņās. Silti! Var apsēst? Labi, labi. Manuprāt, kvalitatīvs kontents, viņš jau vairāk kā pašam skatītājiem liekas. Ja viņam patīk, nu, tad viņš arī var uzskatīt, ka tas ir kvalitatīvs. Vienkārši to, ko skatās, tas ir kvalitatīvs. Kur daudz skatījumu, tas tiek uzskatīts par kvalitatīvs. Tā ir izklājums. YouTube jāskatās, man daudz vēl kaut kādā savā video, kuriem ir daudz skatījumu. Var jau izdarīt tā, ka nu, 10 reizes grūtāk, bet izpildīt tā kā savu ideju un īstenot viņu. Bet no tehniku var izdarīt daudz vieglāk. Pieši kam viņam jāizmantro kaut kas jauns, un to visu varētu tehniku. Pilns YouTube ar video, kā kas jādara, tāpēc, nu, ieguglē tikai un tik daries. Es domāju, kamēr ir tas pieprasījums, ka man cilvēks skatās tos šovus, kur saļnieks meklē sievu, tamlīdzīgi tikmēr kustā kaut kā tā televīzija, kaut ko rādīs, tāpēc tie paši veci cilvēki gados, jā, viņiem ir vieglāk iestāk televizoru, kā iet YouTube un meklē to, ko viņi grib paskatīties. Es no televizoru skatās, un neko citu var teikt, varbūt arī nebūtu. Kaut kur iet un kaut kur skatīties. Tāpēc domāju, tikmēr, kamēr ir tie cilvēki, kamēr viņi skatīsies televīziju, tikmēr viņi
būs, bet vēlāk, domāju, kā teicu, pēc 30 gadiem, es domāju, ka jā, liela iespēja, ka varbūt jau tie televizori, tā kā nu, tā televīzija nebūs, bet tā nebūs pie kanāla. Jā, pēc nav televīzija. Man vairāk interesē nevis vai būs vai nebūs televīzija, bet man interesē, cik YouTube un internets tiks ierobežots vairāk visa šo laikā, jo pamazām jau kaut kādas iestrādnes uz to iet. Nu, es domāju, ka jums laika pārnēt televīziju, jo man liekas, ka mūsdien cilvēkiem patīties tā saskaidrā cilvēkiem, jo televīziju varētu tikai skaties, video tu var vēl komentēt, jo tāpēc liekas arī stream, jo viņi vēl pēc tam piesaistās pie streamos, piesaistē komentēt. Tāpēc man sākīstās šās platformas. Rāmjiem, protams, jābūt, bet no šobrīd no tā datoru veidotā cenzūra, kas šobrīd ir, nu viņu viegli var izmantot pret kādu YouTuberi, nu tieši viņa kanāla, piemēram, uz laiku no darbības pārtraukšanai, bet nu vajadzētu jau kaut kā tomēr to atrisināt, bet nu protams, viņi tur nesalasīs kaut kāds 100 tūkstoši cilvēkus, kas pārskatīs visus tos video. Nē, es aizstāstu, ka esam tiem algoritmiem. Manās acīs izskatās tā tieši YouTube. Tev nepaveicās, tev ieliks projektu. Paveicās, tev nav strādā. Kā tu domā, nevienā, vai YouTube vajadzīs kompulētas? Nē, tā kā ir tagad, ir mani apmēri. Es labprāt tāpat arī atstāt kā visu. Lielākoties negatīvas komentārus, neobjektīvas kāds bērni, kuri izveido YouTube rīkstos akauts, un viņi jūtas ļoti droši, bet patiesībā internetā visu var ļoti viegli pierādīt. Bet reālajā dzīvē ir kādu kaut ko pateikt, ja kāds apkārt nebija blogs, viņš nepierādīs to. Internetā visu var mierīgi pierādīt, ja pat tas komentārs tiek izdzēs. Un vai ir jēga klausīties tādos cilvēkos, kas paši nav iegūši ļoti lielu zināšanas, un viņi jau kaut ko komentē, viņiem ir viedoklis, bet no zināšanas. Vai ir jēga, manuprāt, ar laiku YouTube rodas arī tā kā imunitāte, kas sāk ignorēt tos komentārus. Dzēstos es uzskatu, ka nevajag, un arī jaunajiem YouTuberiem nevajag koncentrēties uz komentāru. Es zinu, ka tas ir viegli tā teikt, ka tev rāksta, viegli tā teikt nekoncentrēties, bet kad tev rāksta tāds komentārs čurkā, tad tas ir savādāk, tomēr vajag censties tā kā. No vienas puses, tie heita vai negatīvie komentāri ir tāds, nu, es vispār dažreiz pat ierēcu tā. Nu, liekas smieklīgi, jo bieži vien viņiem nu, satura nav nekāda, bet ir arī komentāri, ko tu vai palasi. It kā tas baigais heits, bet, nu, zin, ko to varētu izdarīt. Bet man to heita komentāri nemaz nav tik daudz. Man jau nav tie video, es tevi par tiešais taisu, un es redzu tā kā, man tā kā čatā kāds kaut ko sliktu uzrakstē. Ja man ir tajā brīdī kaut kāds kompleks, ar ko es varu atbildēt viņam, tad es parasti tā kā atbildu, tad es pretī dodu. Bet ja es redzu kaut kā tādu, kas tu nezinu, sirstiņā baigi iet, jā, kaut kā tādu, nu es varbūt noignorēju, jā, bet nu, laikam morāli tāda, ka hater tikai motivē. Tu Nē, tur jābūt īpaši, manā kanālā jābūt īpaši attīstītam cilvēkam, lai dabūtu banu. Ir jāraksta kaut kas, nu, kaut kas tāds, lai dabūtu banu. Parasti es pat atļauju ar tā kā, varbūt kaut kādā ziņā mani heitot, ja? Ja viņš kaut kādu kritiku pasaka, kaut ko tādu, kas viņam tur nepatīk. Es varu piekrist, es varu nepiekrist, par ko es tur banu nedodu. Bet ja viņš vienkārši ienāk tur kaut ko, nu, uz stulu vienkārši uzraksta, ja? Es vai nu atbildu viņam tieši tāpat, vai noignorēju, nu arī dažreiz varbūt arī nopanot, bet nu, baigi rēt. Bet nu saka, hater tikai motivē. Ok. Viss laika tev smīk. Man ir tā, ka tu esi pieredzis mazākas kanāls, tu vairāk ievēro tos kodus, tu lielās kanāls mazāk, bet kaut kā kanālu vien autorēs, tos negatīvos, tu nevar nepanot. Dažreiz var nepanot, tu pats vai ievēro. Bet, principā, kad YouTube es mūsinājis, ka starp mums dzīvo tādi cilvēki, kas ir kaut kas dzīvē nav izdevies, kaut kas viņiem skauž, kaut kas sāpina izteiks, kaut kas žulti, caur tie fake accountiem, jo nekad neviens dzīvē vārdu. Es vārdu neko neuzrakstīs ar savu bildu. Un viņu tā izliek, es nezinu savus kompleksus uz tiem, kuriem es mums kaut kas cilvēku kaut kas sanāk. Kā? Man motivē tas, ka saprotu, ka reāli es nerunāju tikai
tikai kamerai, tikai ekrānam, ka tie ir reāli cilvēki. Un viņi bieži vien paši motivē, jebkurā sociālajā tīklā tur raksta, kad būs jauns video, vai arī eju mierīgi pēc darba pa ielu un kaut ko pēc 200 metru attāluma tur bļaustās. Skolē nesāp nekad jauns video! Un tas tā nedaudz motivē. Motivē tas, ka pavarās vairāk kā iespējas dzīvē, ko darīt. Vairāk kaut kāds, nezinu, jūties drošāks, nezinu, cilvēki nāk tev kādā veidā varbūt atpazīs, ja tu to roku paspiežē. Ka vairāk idejas, kurās rodās, ka diena paies kaut kā, nezinu, aktīvāk, kaut kā interesantāk. Nu, jā, vairāk pavērās iespējas. Tā kā pašiem skeiteriem, ir kāds skeiteris, kas jums visiem ir tāds kopīgs, vai zināms? Tas pats tāpēc. Tev vēl ne? Nu, bija kādā vēl Es pārāk dažādi skatu veidotāju, kas diez vai ir kopīgi. Ā, re, kur ir Parva, tas ir konkurējošā festivāla īpašība. Sveicināti, sveicināti. Sveicināti, sveicināti. Mēs ejam apkārt un mēģinām kaut kur visu kaut ko un smējamies viens par otru. Lazertegu jau mēģinājāt? Nē, mēs tikai kopā mēģinājām šķīvīs. Kā liekam Likvis Jorits VS Ozi Černo? Ej, šitā jālasa, ar? Man liekas, ka nav no apakšas. Tur nebija gadījumā. Jau salauzam galvu. Kaut kas mazs ar mūzīmu. Saplēsam vārds, tikai lūdzu nesakiet nevienu. Nē, mēs neko neteiksim, mēs tikai dokumentēsim. Es mēķi iekšā un sākam, jā? 3, 2, 1, aiziet! Jorec, kuprīšu! Kuprī nofilmē viņam to siluetu! Tā pašlaik pa nulē? Saspēle, saspēle! Un devene! Jorec, nezinu, kurš ir Jorec vaļams pārdāju? Kurš ir vārds, ar kurš? Jorec, tam spēcīgs okurs! Tu līpos iekšā, nē nav tomēr iekšā! Tā, zviedriet uzbrukumā! Jorec, tur aizsardzīm! Un Jorec piespēlē Ozi. Tā, nu aiziet. Ozi ir cits. Uzsiries, Ozi. Kur Vārdsats bija? Neku Vārdsats. Tur švārts, tur švārts. Šaipa pamet laukumu. Un rodās pie skatītāji kā suvenīrs. Laimīgā dienā. Iemetiens, iemetiens. 0-1. Oi, bija tu, te jau varēja uzreiz. Aiziet. Un mums pasauda ripu. Ej, tik su prom, Jorec, no lai ēsti pats. Aiztiku filmējam. Piespēlu vārts! Ui! Novkai dienā, ārā! Tā, reklāmi nav. O, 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 o! Oj, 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 Novki! Ai! Dabai! Bija ļoti spēcīga situācija. Tā, iet pa neišķiet, iet to sīvi. Un siriens! Ai, tā. Piespēlīts maliņu, maliņas uz vidu. Un... Piespēl pentika un vārts! Un Jorec! Jorec! Jorecam interesanta taktika? Jorecam interesanti, jā. Davai, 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 davai. Patīsies par droniņu pišķi. Visi. Nu, Jorec, nu ko tu tur āps? Zviedri. Uuuu! Pasaka visiem, kuri nezin, kā jādara. Vienmēr jādara pa vidu. Vārtsaks vienmēr jādara pa vidu. Jā. Nu, tu līd lidos, Ozi, vai arī Edges Shows. Kuram fokus ir lielāk? Oj! Atvainojies meitenē, viņa pa kāju trāpīja. Morik pilds trauk. Jori, taisies samīļos. Taisies samīļos. Hop, hop. Aizsirši.
Jurec neiet samīļoties, viņš labāk kolu paņem. Un aiztaisam ciet, pieliekam visu balonu un visu laiku. Jaunā kola zēru savādāk nekā iepriekš. Nē, nē, es nedzēru paliec. Te jau ir skatu vai gandrīz? Te nevar iet? Mēs gribējām saprast, varbūt tur ir kaut kas interesants, tāpēc mēs tā gribējām atskatīties. Bet laikam tur nav nekā interesanta. Tur diezgan obviesli, ja ir Ļoti agresīvi, jaunieši sarkanās kleitiņās un sarkaniem matiem. A, varbūt sarkanā krāsā tā kā... Jūs četri idiots, No, bišķiņ jau pa liela šitāds. Šits baigi garais. Ā, tas taču sausais ledus, jaukais. Tas ir rādus. Es izlietnēju milzīgākus gabalus, esmu metis iekšā. Un neaizmirsīsim par pašiem prī kartapelīšiem. Cik tev kanālā procentuāli ir kungi un cik dāmas? 75 vai 76% ir kungi. Ā, man ir video, kur ir 100% kungi. Viens no tiem ir KTV mītos. Droni, tas ir brīvnie visi tie, un viņus neskatās ar acīm. Tu vēl brīlēs, un viņš ieraudzīja, es biju pie viņa aizgājis. Tak mēs tagad to varam ieraudzīt? Nu jā, ej. Jo, mēs tam gribam visi aiziet. Nu, es par tam šajā malā. Ozīs, es savu jopi. Te pilnīgi tik visi, ka brīlis jālop, jo tev drons aizviņai ir galva. Pilnīgi visi. Jau ne tam brīlis nevajag. Jā, es domāju, ja viņam jau ir kārtas. Viņš jau ir ekipējies. Mēs jau nevaram būt droši, varbūt viņš mūs ved uz gāzes kamerā. Nu, kā skolēns saka, viņš varbūt klīmi savos dienas. Kā gāzes kamerā? Bet Aito, es tev mūtēju paļūt. Un skolā mani sapnis ir ieradīts. Jā, tieši tā, sveicināts. Mēs gribam flips pamētāt. Turpēc Samuel otrs ir aiz cosplay skatumu šitiem. Tur, kur brīlis jāvēl? Jā, tas laikam ir tur, kur brīlis jāvēl. O, es atnīšu. Nu? Te, kur ir tie, kas ir ar, kuras tu uzvelc uz galvas un tu redzi kamerā un tad tu vienies apkārt. Tas ir rekurs 130 km stundā viņš atdīkstīja. Nu jo, ar tādu var labi iešaut kaut ko. Ar tādu var nosist kaut ko. Tieši tādu. Labi, es jūs atstāju, tad jūs varat aiziet uz kuru tiem droniem. Ā, uzī rekuri tas 130 km stundā drona. Mēs varam sacensības pamēģināt. Tu lido un es skrienu, kurš ātrāk. No to 130 km drona te viņš... Vēl, ka Edžu Šols neapmaina dronus. Tūlīt tev aķi. Redzi, viņiem visiem vienādi vada. Atver kaut kas slīda. Es ceru, ka cilvēki te ir atstāvus. Jore, tev kaut? Jore, es nosaku. Bet tu to meiti pasies kā bujeli. 600, jo? 600! Vien, bet... Pats kā viņus lecis, kas ir kāds arī. Cīri pīpī! Cīri pīpī! Cīri pīpī! Cīri pīpī! Mums pats ir pīpī! Jā, te prātīgi! Ozi, ozi, ozi! Ja? Aizvedos tas bundles pa gaisu. Ko
Vārds arī kā krīt. Tikai ieņemies, bet tam lai neviens vienāk, jo mums ir čelo. Jā. Jūrēt. Es iespēju labā. 740. Jā. Skolēt tam. Es metru. Mazāk, man liekas. Un tu Litovzika dos meisterklasi. Oj, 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 oj. Cita būs. Nu tu li teķus. Pēc viņa esmu tad... Centību tev kaut ko var pienākās. Tev pa centību dāvana. O, dāvana tulīt būs. O, pasties, Jori, pārvarēji savējo. Nebūs dāvana? Nebūs laika pa centību. Nav dāvanas, Jori. Nē, nebūs. Izvēlēs kaut ko par centību. A, var kaut ko? Izvēlēs kaut ko par centību. Sākumā lauku. Un Jorec izvēlas ko? Jorec šo.
Varbūt kepsu kā pariši? Jā. Atceros. Labā diena, kas šeit notiek? Jūs esat izspēlēt šādu izcilvēku spēli? Ja, kas tur notiek tajā spēlē? Ir jāatrat pēc iespējas jāsvāc pēc iespējas vairāk lapiņas. Jā. Ejot un mēs. Negustot kaut kādu labāku rezultātu, jūs pārspēju uz rekordus, jūs iekas lielāku balviņu. Mhm. Bet jūs vienkārši tādu labu rezultātu, un tīk arī mazo balviņu. Kā droši nākamē. Pirmo gadu ir tās hipertām, ne? Pirmā reize, jā. Es iešu pasēdēt. Nākošais būs citā valstī. Ko vēdā Igaunijā vai Lietuvā. Mm. Nu ko, dārgie draugi, ar trešo reizi esmu ticis iekšā. Dārgie draugi, jā. Es jau ceturto reizi šeit esmu, es nevaru saprast, Jori, cik tu gadus jau spēlē es, spēles? Jā, es jau, es esmu rītīgs profesionāls, pastīties. Es nezināju, ka tu esi gamers. Kāds koks, jā, no mērķis. Jā, tu tikko pats sevi tā kā nogalinā. Un tā. Es nezinu, kas man ir aizdēt. Nu, Joret, kad tu sāksi kļūt par pilna laika strīmeri? Šovakar jau būs strīms, kur es spēlēju šo te spēli. Fortnite. Jā. Tad mēs salīdzināsim. Nu, būs strīms, būs viss. Un uz 100 eiro, nu, donation special, ko tu darīsi? Nē, viņam būs giveaway 100 eiro. Tad es daudzīšu monitoru nāmā. Sveicināt, šeit ir Edgars no nākotnes! Nu ko, milzonīgs paldies, ka noskatījies šo video. Hypertown pasākums bija diezgan jautrs, bija forši. Ar jums kopā bija Edgars. Milzonīgs paldies, ka skatījāties. Paldies rīkotājiem. Pasākums bija forši. Uz drīzu tikšanos!